Labs vakars, ceturtdienā 12. novembrī ar jums raidījums kopā skats no Ventspils notikuma cilvēku viedokļu un studijā Zene Rutule. Šodienas raidījumā jums pastāstīsim, kā Lāčplēšu diena tika atzīmēta Ventspils pilsētā. Šogad nedaudz neparastākā veidā nekā citus gadus, jo ik viens iedzīvotājs tika aicināts atzīmēt to individuāli savā ģimenes lokā. Vēl ir noslēgusies pirmā kārta konkursam Ventspilsētī izaicinājums, un nedaudz arī par to stāstīsim, kas šobrīd jāņem vērā ir Ventspilniekam apmeklējot bibliotekas. Šogad Ventspilī Lāčplēša diena sagaidīta mierīgāk nekā ierasts. Sakarā ar spēkā esošajiem ierobežojumiem tradicionālajie svētku pasākumi kā lāpu gājiens uz meža kapiem, piemiņas brīdis pie Baltā krusta un tautas ornamentu veidošana reņķa dārzā tika atcelti. Ventspilnieki šogad kapos un reņķa dārzā svecītes iededz individuāli, kā arī daži devās nelielos lāpu gājienos savu ģimeņu lokā. Tomēr vīrus nav atcēlis mūsu valsts svētkus. Arī uzrunātie jaunieši atzīst, ka atzīmē svētkus savās ģimenēs un tie viņiem esot svarīgi. Es atminos pa 1918. novembra 11. datumu, kad cīnījās latvieši pret Barnu un tad armiju. Jā, protams, tas ir tikai mūsu. Jā. Tas ir kaut kas, kas ir mums svarīgi. Kopīgs, kad viss var sanākt kopā. Jā. Ventspils ielas un laukumi sagaidot Lāčplēša dienu un 18. novembrī izrotāti karogos un svētku rotās. Līdzsakus savām ikdienas gaitām uzrunātie garām gājēju uzsver, ka izmanto Lāčplēša dienu, lai atminātos mūsu valsts vēsturi. Lāčplēša dienu es atzīmēju, un mēs savā ģimene atzīmējām. Iededzinām svecīti, aizējām arī pie pieminekļa noliekam svecīti, nu arī savā ģimenes lokā mēs atzīmējām. Es domāju, ka mums nevajag aizmirst tādas dienas, ja? Un vajag svinīt katram Latvijas iedzīvotājiem. Arī satiktie ārzemi viesi un pilsoņi, kas pārvākušies uz Latviju nesen, dalās savā priekā un pārsteigumā par Latvijā redzēto patriotismu. Es varu apsveikt visu latviešu svētkos un novēlēt visu to labāko. Es priecājos, ka jums ir brīvība, jo tas ir ļoti svarīgi, ka cilvēks ir brīvs. Es pat esmu no Baltkrievijas, kur pašreiz notiek revolūcija. Un, ka cilvēks ir brīvs, tas atver durvis, mācībām, pārvietošanai un ceļošanai. Daudz labākām iespējām. Tas ir ļoti svarīgi cilvēkam, tādēļ jūsu svētki ir lieliski, it īpaši ar vēsturi saistītie. Kultūras ministrija aicina valsts svētkus atzīmēt mājās, skatoties latviešu filmas, pasakot paldies vārdus tiem, kuri strādā svētku dienās un tiekoties ar mājiniekiem pie svētku galda. Lai jau nākamgad mēs varētu tikties drošākā vidē, vēlreiz kopīgi noliekot svecītes un vienojoties kopīgās dziesmās. Ventspilniekiem ir jautājumi par to, kā īsta apkure nonāk līdz mūsu radiatoriem. Līdz kādai robežai par tehniskajiem jautājumiem atbild mājas pārvaldnieks, līdz kādai paši iedzīvotāji un kad var zvanīt uz Ventspils siltums dežūrdaļu. Vienmēr ir neskaidrs, kāpēc vasarā jāmaksā par cirkulāciju un kā tiek aprēķināts patēriņš. Katrā mājā, kur ir tiek piegādāta siltuma enerģija, siltuma mezglā ir uzstādīta siltuma skaitītāja. Visi šie norēķini jeb aprēķini par siltumu tiek veikti tikai un vienīgi pamatojoties uz šiem siltuma skaitītāju rādījumiem. Tas nozīmē, ja kāds varbūt teiks, ka mums siltums ir bijis pa maz, bet sarēķināts ir par daudz, tad tā vienkārši nevar būt, jo siltuma skaitītājs uzskaita to daudzumu siltuma enerģijai, ko šī māja ir saņēmusi. Attiecīgi tur ir pēc metodikas tiek aprēķināts, kāds siltuma daudzums aiziet karstā ūdens uzsildīšanai, kāds siltuma daudzums aiziet koplietošanas telpām, un pēc tam jau, protams, pēc šī mājas kopējā kvadrātmetru skaita tiek attiecīgi izdalīts šis daudzums uz attiecīgiem kvadrātmetriem, un ir skaidrs, cik daudz ir jāmaksā par doto kvadrātmetru, piemēram, katra dzīvokļa īpašnieka. Rēķinos norādītā informācija ir ļoti svarīga, nu, klienti varbūt nevienmēr to uztver tā, ja? Bet tur ir skaidri un gaiši parādīts katrai mājai kopējā siltums skaitītājas sākuma rādījums mēneša sākumā un beigu rādījums mēneša beigās. Un jau nākošajā rēķinā šis beigu rādījums ir atkal attiecīgs sākuma rādījums. Tā kā tur ļoti labi var redzēt, cik daudz ir māja saņēmusi siltuma enerģija, cik daudz ir uzskaitīts, ja, un protams, no tā arī viss tiek veikta aprēķina.
Vasarā siltumenerģija līdz patērētājiem jānodrošina tādā temperatūrā, lai mums būtu karstais ūdens un silts dvielžāvētājs, un tie ir 50-60 grādi. Kā skaidro Ārnis Uzaris, šāda temperatūra tiek piegādāta visiem uzņēmumu klientiem. Ventspils siltums vēlas akcentēt. Ventspilniekiem jāsaprot, ka tā enerģija, kas nonāk līdz mājai un tā, kas silda mūsu dzīvokļus, ir regulējama. Cilvēkam dzīvoklī komfortabli ir 19 vai 22 grādos. Lai māja, protams, tērētu mazāk, ir jāveic renovēšanas pasākumu. Es domāju, tā ir gan ārsienu siltināšana, gan galasienu siltināšana, gan bēniņu siltināšana, gan pagrebstāvu siltināšana. Šie visi tie pasākumi, kuri būtu vēlami, kurus būtu vēlami veikt, piemēram, gan privātmāju, gan daudzdzīvokļu māju iemītniekiem, īpašniekiem. Un tādā veidā var iegūt ļoti labu ekonomiku, sakārtot apkurs sistēmu un uzliekot termogalvus uz radiatoriem. Ja? Tādā veidā tiek novērsts tas, ka galos ir pārāk zema temperatūra un, piemēram, vidus dzīvokļos ir atkal otrādi pārāk augsta temperatūra. Šie iedzīvotāji šo var regulēt un ir veikti pētījumi. Man ir Rīgas Tehniskās universitātes, teikt, pētījumi, kur ir rakstiski apkopoti, jā, par to, ka šādā veidā var ekonomēt 10-15% siltuma enerģijas. Jau kādā no nākamajiem rēdījumiem skaidrosim, kas būtu jādara, lai apkurs rēķini ir mazāki. Šodien noslēdzās pirmā kārta Ventspils digitālā centra rīkotajam konkursam IT izaicinājums. Neskatoties uz epidemioloģisko situāciju Latvijā un pasaulē, šogad kopumā konkursā reģistrējās 280 komandas. Tie ir 1120 dalībnieki no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Konkursa rīkotāji pielāgojās esošajai situācijai un to rīkoja attālināti. Jāsaka, ka mūsu cerības ir pārsteigtas. Protams, ir mazāk komandas kā citus gadus, taču interese ir ļoti liela. Vislielāko interesi par konkursu izrādījuši skolēni no Latvijas izglītības iestādēm. Kopumā pieteicās 204 komandas. Atsaucību piedalīties konkursā izrādīja arī Igaunija. No šīs valsts par vietu finālā cīnījās 60 komandas. Parādīt savas prasmes IT jomā un pretendēt uz vērienīgajām naudas balvām nolēma arī 16 komandas no Lietuvas. Visplašāk pārstāvētākā ir B grupa. 4. Līdz 6. Klašu skolēni. Pirmās kārtas finālisti jau tika paziņoti 10. Novembrī. Darbi bija ļoti atšķirīgi no vecuma grupām. Piemēram, bija komandas, kurām bija jāizveido infografikas, bija jāveido datorsimulācijas, bija jāveido stop motion video. Tātad uzdevumi bija ļoti dažādām vecuma grupām un centāmies skatīties mazliet plašāk, ne tikai uz IT prasmēm, bet arī uz dažādām citām eksaktajām nozarēm, tā skaitā dabas zinātni, matemātiku, statistiku un citām jomām un kā viņas līdzdarbojās un saskarās arī tai nozari. Agita ir Ventspils pirmās pamatskolas pedagoģi, kur kopā ar vairākiem skolēniem arī piedalījusies konkursā un pagājušajā gadā finālā kļuva par uzvarētājiem. Viņa stāsta, ka atsaucība piedalīties konkursā no bērniem šogad bijusi īpaši liela. Sākotnēji vēlējušās pieteikties 6 komandas, tas ir 18 bērni, sākumskolas audzēkņi, bet uzdevumu izpildīt un sasniegt mērķi izdevās tikai divām komandām, jo bija vairāk izaicinājumi. Pirmais no tiem – tehniskais nodrošinājums. Mēs izvēlējāmies vienu tēmu bija kārūtas zibens, un otra tēma bija viss, kas saistīts ar tekšanu. Teiksim, kas nepieciešams, lai notiktu tekšana. Tā, un tad sasaistījām, protams, ar stāstu, ar personāžiem, jā, jo uzdomā bija jābūt gan fonam, gan tēliem, jābūt stāstam, jā, un tad likt to stop kadriņus kopā vien pie otra, plus bija jābūt audio ierakstam, plus bija jābūt arī fonu mūzikai, ļoti, man liekas, tāds ļoti apjomīgs. Uzdevums konkursā bijis laikietilpīgs, pie projekta tika strādāts arī brīvdienās. Tas tika pildīts vēl laikā, kad valstī nebija noteikti ārkārtējais stāvoklis. Un paralēli skolas gaitām notika arī dažādi interešu izglītības pulciņi un sporta treniņi. Manuprāt, tas ir ļoti labs rādītājs un skolēni lēnām pierod pie šī attālinātā režīma gan mācībās, gan arī citās dzīves jomās. Tā kā mēs esam priecīgi par lielu skolēnu atsaucību un tad jau redzēsim, kā mums veiksies finālā. Pirmās kārtas uzvarētāji ikvienā grupā jau noskaidroti. Un tie ir arī šī konkursa Ventspilsētai izaicinājums finālisti. Arī tas tiks rīkots attālinātā režīmā laika posmā no 23. Līdz 27. Novembrim.
Valstī izsludinātajā ārkārtējā situācijas laikā Ventspils bibliotēkas tāpat kā līdz šim turpina lasītājs apkalpot klātienē. Apmeklējot bibliotēku, obligāti jāievēro visi epidemioloģiskās drošības pasākumi, jādezinficē rokas, jālieto sejas maska, kā arī jāievēro 2 metru distance. Ir noteikts laiks, ko var pavadīt bibliotēkā, tātad rasot avīzes žurnāls vai izmantojot datoru pakalpojumus, tie tā ir pusstunda. Un ir robežams arī tāds, ka noteikts cilvēks skaits drīkst uzturēties bibliotēkā, tātad katrā stāvā ir, tātad mēs sekojam līdzi, lai tas arī tikt ievērots. Šobrīd Pārvens bibliotēkā paralēli grāmatas saņemšanai, izsniegšanai, datora apmeklējumam un jaunāko laikrakstu izlasīšanai ir iespēja arī aplūkot 2 izstādes. Viena no tām tika atklāta vēl pirms valstī tika izsludināts ārkārtējais stāvoklis, un tā ir Lemdots Junkurs gleznu izstāde ievadam. Bet no šodienas ir iespēja apskatīt arī Ventspils vispār izglītojošo skolēnu vizuālās mākslas konkursa darbus. Sadarbojoties Ventspils pilsētas vizuālās mākslas, mūzikas un literatūras skolotājiem, ar Ventspils pilsētas domas atbalstu top skolēnu radošo darbu izstādes dzīvoju pie jūras. Izstāde jau notiek vairākus gadus pēc kārtas, mēs sadarbojamies visi, un lielais temats ir es dzīvoju pilsētā pie jūras, un katru gadu mēs izdomājam apakštematiņu. Šogad tas bija panācis man pretī Liedegā. Konkurs tiek organizēts zilā karoga kustības ietvaros ar mērķi veicināt izpratni par jūras daudzveidību, tās bagātību, iepazīt apkārtējo vidi, apliecināt savu individualitāti, rosināt bērnos un jauniešos radošo izaugsmi. Piedalās Ventspils vispār izglītojošo skolu skolēni no 1. Līdz 12. Klasei. Literāros darbiņus gan raksta no 7. Klases. Bet principā viss piedalās un atsaucība ir ļoti laba. Varbūt vienīgais šajā mācību gadā mums ir nedaudz grūtāk, par cik kā mēs zinām, valstī situācija ir tāda, kāda ir. Un 7. 12. Klases skolēni mācās attālināti, tad varbūt jā, nedaudz mazāk ir šie darbiņi nekā citus gadus ir bijis. Mm-hmm. Tradicionālais izstādes atklāšanas pasākums šoreiz izpalika, bet labākie skolāni darba Pārvens bibliotēkā būs apskatāmi līdz pat 27. novembrim. Protams, iedzīvotāji tiek aicināti bez iemesla, nepulcēties un ārkārtējās situācijas laikā ievērot šos drošības noteikumus. Kā skaidro bibliotēkas vadītāji, tad viņa novērojumi ir dažādi. Dažādi ir arī cilvēki tiešām, kur speciāli nāk un apskata izstādi, tīpaši Lendons Junkars izstādi. Mēs esam novērojuši, ka ir kā speciāli gatavojušies. Un, protams, ka cilvēki arī daži bažījās, ka varbūt bibliotēka kādu laiku nestrādās, un tāpēc arī nāk un šeit paņem vairāk grāmatu, lai nodrošinātos kādām ilgstošākam periodam. Un, protams, arī izmanto šeit gan kopēšanu, gan izdrukas, gan arī tādas ikdienā nepieciešamas lietas, kas būtu, pēc kā viņi nevar iztikt. Atgādinām, ka bibliotēkā apmeklējuma ilgums ir 30 minūtes. Sargāsim gan sevi, gan arī citus. Šovakar raidījumā tas arī viss. Mēs ar jums pie televizora ekrāniem jau atkal tiekamies rītvakar pulkstens 17:30. Lai jums patīkams vakars un uz tikšanos!